Re, viss ēters ir te! Tāpēc zināms Rīgas apgabaltiesas lēmums Zoltūdai sagravušā lielveikala Maksima traģēdijas krimināllietā. Arī otrajā tiesu instancē par vainīgu atzīts tikai būvinženieris Ivars Sergets, kuram piespriests 6,5 gadu ilgs cietumsots, liedzot ieņemt amatu savā profesijā 5 gadus. Visi pārējie apsūdzētie attaisnoti. Arī šo tiesas spriedumu visticamāk pārsūdzēs un vairāk Vitas Anstratas sižetā. Atzīt Ivaru Sergetu par vainīgu. Arī apgabaltiesa lēma, ka no 9 apsūdzētajiem attaisnojami visi izņemot būvinženieri Ivaru Sergetu. Viņam piespriests 6 gadus un 6 mēnešus ilgs cietumsots, liegums 5 gadus ieņemt attiecīgu amatu. Pirmās instances tiesa bija noteikusi par pusgadu īsāku brīvības atņemšanu. Atbilstīgi tā laika likuma prasībām novērst jumta sabrukumu, pamanot nesamērīgās jumta kopņas lodzes, varēja tikai un vienīgi Sergets. Pēc pirmās instances tiesas sprieduma ļoti bieži ir izskanējis jautājums, kā tā var būt, ka šajā lietā ir vainīga tikai viena persona. Faktiski Sergets ir vienīgā persona, kurai tā toreizējā tā laika normatīvais regulējums uzlika šādu pienākumu, un līdz ar to tālāk iestājās viņa atbildība par to, jo pārējām personām šāds pienākums nebija uzlikts, un neveicot šo te pārēķinu, to nebija iespējams konstatēt. Savukārt pārējiem apsūdzētajiem tā laika līkuma prasības neuzlika šādu pienākumu. Protams, ir no saīsinātā sprieduma redzams, ka būtībā palicis ir spēkā tieši tas pats, kas bija. Tātad, acīm redzot, traģēdija ir šis pasaules tikai viens vainīgs cilvēks. Tomēr ir pieņems blakus lēmums arī par šo dokumentu viltošanu. Gan jauns uzrakstīts, tad acīm redzot, ir mainījusies motivācija. Visticamākais jau pārsūdzēs tik šis spriedums, jo klienta viedoklis nav mainījies, un līdz ar to gaidīsim pilno spriedumu, gatavosim kasāciju. Visdrīzāk tiesas spriedumu apstrīdēs arī prokurori. To gan pilnībā izlemšot pēc iepazīšanās ar pilno spriedumu. Vēl tiesa atcēlusi iepriekšējās tiesas pieņemtos blakus lēmumus un pieņēmusi 4 jaunus blakus lēmumus. Tā skaitā ir pārmetumi prokuroriem krimināllietā, iekļaujot virkni pierādījumu, kas vēlāk netika izmantoti, tādējādi paildzinot lietas izskatīšanu. Un vēl kāds pēc lietas dalībnieku teiktā, viņu praksē vēl nepieredzēts gadījums. Tiesa pieņēmusi blakus lēmumu par pirmās tiesas instances darbu. Pirmās instances tiesa izmantoja pierādīšanā tiesas sēdē nepārbaudītas pierādījumus. Pirmkārt, otrām kārtām nepienācīgi tika atspoguļoti visi iesniegtie pierādījumi, galvenokārt liecinieku liecības. Tāpat tiesa likusi vērtēt apstākļus par iespējamo dokumentu viltošanu, izstrādājot metāla konstrukcijas un cietušo advokātas rīcību. Vita Anstrete, Ainis Kupčs, Latvijas televīzija.